gives our guests some thoughts about day. Noi siamo venuti qua perché sapevamo che era una partita difficile, che affrontava una squadra più forte di noi a livello fisico, a livello tattico, tecnico. Ce l'abbiamo messa tutta per cercare un risultato positivo, poi una volta essere rimasti in 10 non ce l'abbiamo più fatta. Che noi siamo di qua perché sapevamo che era una partita proibitiva per noi. We come here knowing that this would be a difficult game for us. Però abbiamo cercato di portare a casa un risultato positivo. We tried to achieve a good score, a good result, but poi una volta loro, una volta che siamo rimasti sui riferimenti numerici, when we remain in 10 player, non siamo più riusciti a contrastare la loro forza. It was really difficult for us because Metalurgs were well prepared technical and physical condition. Gli fai i complimenti per come gioco. But Metalurgs are a really good team and it's an honor for us to play against them. Spēle. Mēs šeit atbraucām, lai Zolīdu nospēlētu. Nu, pretinieks pa mums bija vairāk labāk sagatavojies, arī tehniskāks. Mums nācās nomainīt vairākas spēlētājs. Tā kā, nu, centāmies ko darīt, bet nu, mums bija gods spēlēt pret šī tik spēcīgu komandu. Un esam lepni par rezultātu, ko esam sasnieguši. Mums līdz tam vēl ir jāaug. Principā tas īsti. Pirmkārt, es apsveicu visus līdzjūtīgus par to, ko mēs pārvarējām šo kartu. Jo ne tik bieži mums gadās, ka mēs varam ne tikai divas spēles summā, bet arī abās divas spēles uzvarēt un būt vārds. Es domāju, ka pirmā puslaika sākumā mums bija vairākas izdevības būt vārds. Vienu mēs izmantojam pašu sākumā, pēc tam mēs gan pendulu nerealizējām, bet vēl bija iespējas. Mēs varējām iegūt lielāku pārsvaru. Pēc tam tā spēle nomierinājās. Un var to arī izskaidrot ar to, ka mums, ka man šķiet, tie varbūt bija tie divi balsta pussargi, vairāk tādi aizsargājuši ar tipu futbolisti. Ja? Pārtraukumā mēs visi nomainījām to zīmēm, samainījās vietām Kreuglis un Solonicins. Solonicins vairāk uzbrukošais pusargs. Bet sākumā tas nebija pamanāms. Es vairāk izskaidroju otrā puslaika sākumā, tas arī nebija pamanāms. Pretniekam pat bija pāris iespējas tāds, ne 100%, bet tāds bija iespējas būt vārds. Tas vairāk to saistīts ar to, ka ne līdz galam mēs vēl stabilizējam savu spēli līdz galam. Varbūt es īsti līdz galam nevaru aiziet līdz futbolas galvām, kā īsti darīt to, ko mēs trenējam. Varbūt arī viņi vēl nav pielabojušies pa šo laiku, bet tā kā pazūdām dažreiz spēles laiku, pazūdām. Ne to, ko trenējam, dažreiz sanāk laukumā, bet tad otrā puslaika kaut kur 15 minūtes mēs sākam vairāk tā kontaktu spēlēt, presingot. Un vēl izgāja uz maiņu ļoti labi, izgāja Šačins jaunais. Atkal, jā, vienlaika viņš bija pazudis. Jauni futbols ir grūti. Uzreiz vienā līmenī spēlēt vairākas spēles, bet šoreiz viņš atkal bija kā arī spēlē pēc konta, viņš bija pamanāms un nu, ievērojams spēks mūsu komandai. Es domāju, ka pēdējais 30 minūtes
pat līdz skaidrs, ka noraidījums arī tas deva mums papildus iespējas būt vārds, bet es tā redzēju, ka mēs jau pirms tā noraidījuma sākam jau vairāk dominēt laukumā. Nu, prieks, ka izsitam tos vārds, jo mums tie grūti nāk, un mēs pat šoreiz pat pendeli nerealizējām, vēl bija sākumā tur otrā puslaikā bija divas, trīs tādas iespējas, kur gandrīz nebija iespējams neiesīt, bet mēs neiesitām. Nu. Tāpēc kopumā gribas skatīties pozitīvi, un es arī tā skatos pozitīvu šo rezultātu un uz kopēju iznākumu. Varbūt mazliet cīkāk par Metalurgā briestošām pārmaiņām varētu pastāstīt spēlētāji tieši? Nu, mūsu komandas šodien pamēta Krauklis un Štembors. Un Štembora vietā vārtos stāsies jau svētdien. Mēs tā ceram, nekas nenotiks. Pāvils Dorišovs, kurš pārgāja no Azerbaidžanas kluba Gabala. Spēlēja komanda Lietuviešu pusraks šoreiz pirmoreiz. Spēlēja pamats sastāvā rītis Ļuļuga. Nu, atgriezies komanda arī no Īris Toms Mešs. Viņš arī spēlēs komandā. Nu, pagaidām tā, ko es varu pateikt presē oficiāli, tas ir viss, bet es domāju, es tā ceru, bet bez uzvārdiem, ka mums vēl būs papildinājums līdz transferu pirmajā beigā. Paldies!